Re! Viss ēters ir te! Dailes teatrī top jauns iestudējums. Tikai lugas lasījuma vietā notiek diskusijas tiešraide. Un līdzās teatra ļaudīm tajā piedalās vēsturnieki. Šajā sarunā tiek meklēta atbilde uz jautājumu, kur pazuda valsts. Latvijas valsts, kuru 1940. Gadā okupēja Padomju Savienība. Šis pats jautājums ir gaidāmās izrādes nosaukumā. Mēs nevaram sniegt atbildes. Mēs varam iedot savu versiju. Mēs esam arī paskatījušies uz vairākām atslēgas figūrām, gan uz Kārlu Ulmani, gan uz tā laika vienu no kara ministriem, ģenerāli Jāni Balodi, gan uz tā laika ārlietu ministru Vilhelmu Munteru. Un mēs esam mēģinājuši atrast tās motivācijas, kas viņiem lika rīkoties tā, kā viņi rīkojās, bet tā, protams, ir tikai mūsu versija. Izrādes veidotāji ir iedvesmojušies no divām reiz Dēles teātrī iestudētām lugām – Raimonda Staprāna, Gūsteknas pilī un 4 dienas jūnijā. Tomēr topošajā izrādē liela daļa materiāla balstās uz tās veidotāju pētījumiem. Arī uz šodienas sarunu ar vēsturniekiem, kuriem par Latvijas okupāciju atsevišķos punktos viedokļu dalās. Diskusija principā turpinās ar izrādē. Nu, izrāde ir kā diskusija kaut kādā mērā arī starp šiem personāžiem. Viņa nav tā kā tā nav lekcija, bet tā ir principā tā viedokļa apmaiņa un cilvēku tāda, nu, kā lai to nosauc, tāda, kā rīkoties, nu, ko darīt. Tas teksts, ka vēsture atkārtojās, ir diezgan muļķīgs, jo vēsture neatkārtojās īstenībā. Šitām lietām parasti runā vēsturnieki, politiķi vai dīvainā cilvēka kategorija ar nosaukumu publicisti. Bet tur īstenībā vajadzētu runāt evolucionāriem psihologiem, jo mūsu uzvedības modeļi gan nemainās. Tas, kā mēs uzvedamies stresa situācijās, kad mums ir nepatīkams izvēles, un tā joprojām, to gan ir vērts runāt. Es palikšu savā vietā! Ja vēsturiskajā Dēles teātra iestudējumā Ulmani spēlēja Uldis Vazdiks, tad topošajā to darīs Imants Strats, nu jau otro reizi savā karjerā. Viņš ir pelnījis doties, pelnīt atbūtā, bet diemžēl sakrīt zvaigznes tā kā sakrīt, un viņš vairs nav spēcīgs. Viņš ir vadonis vairāk uz papīru manā skatījumā, un es tādu mēģinu būvēt šo Kārlu Ulmani. Izrādes veidotāji atklāja, ka šis dokumentālais detektīvs sasaucas ar mūsdienām. Darbība notiks arhīva telpās, kur animēsies to dienu notikumi un varoņi, atstājot saviem pēctečiem jautājumu, kur pazuda valsts. Iestudējumi pirmizrāde plānota 6. Janvārī. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.